Vai jūs esat pārģērbušies sabiedriskajā transportā? I don't understand the question. Nē. Kā lūdzu vēlēt? Nē, nav gadījies. Pagaidām vēl nav gadījies. Nē. Es esmu pārģērbusies. Kurps ir nācies pārvilkt, nekā citi gan. Savas privātās informācijas sniegšanu sociālajos medijos var salīdzināt ar pārģērbšanos sabiedriskajā transportā. Did not think of that. Varēs tāds salīdzinājums. Vai ne? Jā, kaut kas līdzīgs ir, jā. Kādu informāciju par sevi publicējat sociālo mediju profilos? Pat cik es arī diezgan konservatīvis, tā neko daudz īpaši sabiedriskajos tīklos, daudz par sevi nelietu. Es personīgi ļoti maz dalos ar informāciju, ar savu personīgo. Es principā neko nepublicēt. Pirmām kārtām es neaicinu sociālās tīklos pa labu, pa kreisi cilvēks, aicinu tikai pazīstamos cilvēkus un informācijas arī publicē atbilstoši. To, ko draugi jau par maniem zin, tas arī sociālās tīklos ir. Ja es kaut ko publicēju, tad tas ir tikai un vienīgi jā, saistīts ar darbu. Gudri un apzinīgi cilvēki, protams, domā līdz ko dar, kur pārģērbjās un ko publicēt. Domāju, diezgan maz. Nav vajadzības. Kādā jomā? Par savām interesēm mēs jau tāpat paužu. Es tur likšu kaut ko ļoti banālu, kaut ko ļoti jēlu, kaut kādas rupības, tādas lietas. Tad es saprotu, ka tas man ietekmēs vienkārši negatīvi, tāpēc diezgan bieži skatos, ko es publicēju. Vai ir nepieciešams ierobežot sociālo mediju iespējas darboties ar lietotāju privāto informāciju? Cilvēkiem vajag vairāk izglītoties par to, kas notiekas internetā un izvēlēties, ko viņi citiem rāda un ko nerāda. Jā, es teicu, ka, protams, ka uztrauc, jo, manuprāt, daudz cilvēki pārāk ļoti parāda savu dzīvi publiski un dalās ar to, ko pēc pāris gadiem viņi var nožēlot. Līdz ar to viss, ko tu publicē tāpat, kaut kur paliek tajā publiskajā telpā, pat ja tu izdzēsi to ārā, tāpat es varu kaut kur uzpildēt. Līdz ar to es maksimāli cenšos pēc iespējas mazāk privātas lietas publicēt. Nu, mēs nezinām, cik daudz viņi tikā dod mums informāciju, bet tāpat jau mazāk jau labāk. Nē, tas jau atkarībā, cik katrs pats to informāciju ir ievieto. Ir karsta vasaras diena. Anete saviem draugiem Facebook profilā paziņo, ka dosies uz jūru. Anetes Facebook draugu lokā ir arī Lotārs, kurš karsto vasaras dienu plāno pavadīt mājās. Viņam patīk izzināt cilvēku paradumus sociālajos medijos. Tāpēc ar Intel tehnikas labas palīdzību viņš apskatīsies. Kādus pēdējos ierakstus viņa ir laikojusi, kur Anetei patīk doties un citus paradumus. Sargā savu identitāti, pārģērbies mājās, nevis sabiedriskajā transportā.